Izņemot Rēzekni, citām pašvaldībām finanšu krīze nedraudot, tā norāda Finanšu ministrijā. Galvenais priekšnoteikums finanšu stabilitātei – vispirms pamatlietas, ekskluzīvas būves pēc tam. Ja šis 50% pārsniedz 20% robežu, tad pašvaldībai jau tas ir signāls, ka pašvaldībai principā jaunas aizņēmumu galvenas saistības šobrīd uzņemties nav iespējams. Lai motivētu arī vīriešus līdzdarboties sociālajā sfērā, sniedzot savu ārtavu darbā ar cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, Vidzemē aizvadītas vīru brokastis. Daudz dalībnieku tomēr arī ar invaliditāti ir vīrieši, un viņiem ir nepieciešams kāds paraugs, mentors, atbalsta persona, kam uzticēties un ar ko dalīties. Jēkabpils novada Kaldabruņā plenēra laikā rada idejas Červonkas baznīcas logu vitrāžām. Vēsturiski šo logu dalījums ir saglabājies rūtojums, bet šeit kādreiz nav bijušas krāsainās vitrāžas. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Izvērtējot pašvaldību finanšu stabilitāti, viens no svarīgākajiem kritērijiem ir uzņemto saistību apjoms un spēja bez kavējumiem apmaksāt rēķinus. Kā RTV norādīja Finanšu ministrijā, izņemot Rēzekni, citām pašvaldībām finanšu krīze nedraudot. Lai nerastos liekas kārdinājums, topošajā pašvaldību izlīdzināšanas sistēmā iespējams tikšot iezīmēti mērķi, kādiem finanšu saņēmēji to drīkstēs izmantot. Šundē publisko telpu sasniedz ziņa par finanšu krīzi Rēzeknē, pie kuras pēc domas priekšsētāja teiktā esot vainojama ienākumu samazināšanās un izdevumu pieaugums. Gan Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, gan Finanšu ministrija norāda, ka pašvaldību budžeta plānošana, tā izlietojums, tostarp arī aizņēmumi un kredīta saistības sekšana ir pašvaldības atbildība. Viens no indikatoriem, kas norāda uz finanšu stabilitāti, ir tā saucamais kredīta portfelis, kas uzskatāms par pašvaldības saistību novērtējumu. Ja šis 50% pārsniedz 20% robežu, tad pašvaldībai jau tas ir signāls, ka pašvaldībai principā jaunas aizņēmumu galvenas saistības šobrīd uzņemties nav iespējams. Pašvaldībai ļoti pārdomāt jāsāk skatīties uz savu investīciju programmu. Izvērtējot pašvaldību finanšu stabilitāti, nemazāk svarīgi ir arī spēja bez kavējumiem veikt visus nepieciešamos maksājumus. Rēzekne ir pāri 20%. Ja mēs paskatāmies uz pašvaldībām kopumā, arī Alūksnē nākamajā un aiznākamā gadā šī 9% portfels pārsniedz 20%. Bet Alūksne spēja norēķināties ar savām saistībām, salīdzinājumā Rēzekne, tur šī finanšu situācija ir stabila. Citās pašvaldībās uzņemtās saistības esot krietni mazākas. Jelgavas valsts pilsētas vadība RTV stāsta, ka pašlaik kredīta saistības esot 10,29%, bet nākamgad tas palielināšoties līdz 14%. Te ir noteikti prioritārās vajadzības, un Jelgavas valsts pilsētai tās ir trīs. Pirmkārt, prioritāri ir izglītība, jo izglītības kvalitāte un izglītības infrastruktūra ir primārā nepieciešamība. Otrā, tie ir sociālie pakalpojumi, sociālais nodrošinājums. Un trešais, tie ir attīstības projekti infrastruktūrā, tie ir gan pilsētvides, gan arī uzņēmēja darbības attīstībai. Tā kā šie trīs prioritārie virzieni arī no šī, tad mēs skatāmies un izvērtējam nepieciešamo projektu. Iesaisti nepieciešamajos projektos. Pašvaldības pāraugošā ministrija uzsver, ka plānojot izdevumus būtiski ir nepārcensties ar politiskā kapitāla vairošanu, īpaši pašvaldībās, kas ir finanšu līdzekļu saņēmējs no izlīdzināšanas fonda. Pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā donori ir tikai pierīgas pašvaldības. Un tad iznāk tāda situācija, ka pierīgas pašvaldībās iedzīvotāju skaits pastāvīgi pieaug, dažāda dinamika dažādās pašvaldībās, bet viņš ir pieaugošs. Un šīs pašvaldības, piemēram, nevar atļauties, daudzos gadījumos nevar atļauties kaut kādas lietas, kas nodrošinātu, noteiksim, pamatfunkcijas, piemēram, jaunas skolas izbūvi vai bērndārs jauna izbūvi vai vēl kaut kā nemaz nerunājot par basēniem, spā centriem un šādu veidu būvēm. Savukārt pašvaldības, kuras ir finanšu līdzekļu saņēmējas, kā mēs redzam, atļaujās šīs lietas.
Pašreiz tiekot izstrādāt jaunu finanšu izlīdzināšanas sistēmu, iespējams, ka turpmāk tās saņēmējiem būs noteikti mērķi, kādiem šo naudu drīkstēs izlietot. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV. Līdz gada beigām varētu iekonomēt aptuveni 49 tūkstošus eiro. Tā par Rēzeknes valstspilsētas pašvaldības izpilddirektora doto darbu uzdevumu optimizēt štatu sarakstu norāda Rēzeknes sociālā dienesta vadītājs. Savukārt nākamajā gadā tie varētu būt 170-178 tūkstoši gadā. Taču, ja arī nākamgad palielināsies minimālā alga, summa tieši uz algu rēķina var samazināties. Pēc vakardienas Rēzeknes pilsētas domas sēdes sociālā dienesta vadītājs Gunārs Arbidāns saka, viennozīmīgi pašvaldība iet uz štatu optimizāciju. Izpilddirektora rīkojums bija sāpīgs un daļai arī negaidīts, jo iepriekš veicot sociālā dienesta analīzi un ņemot vērā pakalpojumu klāstu un funkcijas un uzdevumus, kas kļūst arvien vairāk, bijusi jau vēlme lūgt pašvaldības vadībai, kad nepieciešama štatu palielināšana. Ja runājam par reāliem cilvēkiem, ja tās ir 15 štatu vienības, tad reāli kaut kur būs jāatlaiš 10 cilvēki sociālā dienestā. Kas cietīs? Cietīs, protams, man aprūpe, jo gribas saglabāt tos speciālistus, sociālos darbiniekus arī turpmākajai darbībai pēc optimizācijas, bet tāda kā aprūpe, daži speciālisti, kas nodrošina administrācijas darbību, tur būs arī priekšlikums man samazināt darbiniekus, protams, izmantojot, varbūt modernizējot kaut kādas IT tehnoloģijas un programmas savienojumus, bet tās arī maksā naudu. Gunārs Arbidāns arī jau iepriekš izteicies, ka pašvaldības budžetā ieguvums no štatu samazināšanas nebūs liels. Sarunā ar RTV viņš min, ka jāņem vērā arī pieaugošās izmaksas citās pozīcijās, proti pārtikai, klientu uzturēšanai sociālās aprūpes iestādēs, medicīnai un citiem pakalpojumiem. Arbidāns vēl piebilda, ka otrdien būs darba samaksas komisija, kurā izklāstīs redzējumu, kā turpmāk sociālais dienests varēs pildīt savus uzdevumus un pamatfunkcijas, kam tad sekos arī domas lēmums par optimizāciju. Jau ziņojām, ka rīkojumu par budžeta optimizācijas pasākumiem kopumā saņēma 8 Rēzeknes pašvaldības pārvaldes un iestādes. Mūsdienās sociālais darbs Latvijā ir viena no tām jomām, kurā ir izteikti mazāks vīriešu darbinieku skaits salīdzinājumā ar sievietēm. Tāpēc, lai motivētu un arī iedvesmotu vīrus līdzdarboties sociālajā sfērā, sniedzot savu ārtavu darbā ar cilvēkiem, kuriem ir garīga rakstura traucējumi, Vidzemē aizvadītas vīru brokastis. Šajā pasākumā vienkopus satikās gan sociālā jomā strādājošie vīrieši, gan arī tie, kuri ikdienā strādā kā dažādu amatu meistari. Pie biedrības cerības spārni grupu mājas spārē Cēsu novadā šodien satikušies vairāk nekā 20 sociālajā jomā strādājoši vīri no Vidzemes un tālākiem Latvijas reģioniem. Sarīkotajās vīru brokastīs klātestošie sākotnēji dalās pieredzē, kādas specializētās darbnīcas katrā vietā notiek cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un kādus produktus šie cilvēki ražo. Jānis dzīvo netālu no spāras, viņš šeit kopā ar grupu mājām mītošiem jauniešiem gatavo māla puķu podus un darina koka karotes. Mēs arī jauniešiem un vīriešiem tur gribam vairāk kaut ko attīstīt vai atrast vēl kādu jaunu produktu, ko šeit ražot, lai būtu interesantāk, jo vīriešiem jau patīk vairāk kaut ko zāģēt, turpt, skrūvēt, kaut ko laust un kaut kādus tādus darbus vairāk, jo džekiem ir grūti aiziet pie māla, tur kaut ko... Vai tamborēt, vai šūt kaut ko sveces taisīt, tas džekiem nav tāds. Viņi grib kaut ko tomēr jau vairāk tādu vīrišķīgākus darbus. Jānis arī atzīst, ka šeienas iemītniekiem nereti, kā atbalsts ir ļoti būtisks tieši vīrieša plecs, un pēc kopā strādāšanas darbnīcās netrūkst arī atklātas sarunas garāžā, šķūnītī vai dīķmalā. Tieši tāpēc arī ir tik būtiski kungiem parādīt, ka darbs specializētajās darbnīcās vai dienas aprūpes centros ir īstu vīru cienīga nodarbe. Uzsver projekta Vidzem iekļauj vadītāja Ina Miķelsone, kura kopā ar komandu organizē šīs vīru brokastis. Mūsu klienti nevienmēr varbūt var nu, dalīties ar kaut kādās emocijās tieši ar sievietēm, kas strādā pakalpojumos, jo nu, tāda vīru saruna ir kaut kas cits nekā, ja tev ir jāiet kādai pakalpojumu vadītājai vai sociālajai darbiniecei stāstīt par kaut ko, kas varbūt ir nu, tā kā vīra lieta. Paņem man.
Vīru sarunas vislabāk raisās kopīgi strādājot. Šoreiz visi kopā gatavoja pārnēsājumos solis. Savukārt pirmajā tikšanās reizē pavasarī grupu mājā Kārklis Miltenes novadā tapa augstās dobes. Darbnīcu vadītājs Kārklos Aivars Damroza stāsta, ka jau sākotnēji domājot par pakalpojumu nodrošināšanu šajā vietā bija svarīgi abu dzimumu līdzsvars. Ir virkne cilvēku, kuram ir ļoti būtiski, varbūt viņš ir no viena dzimuma cietis, vardarbību vai vēl kaut kādas tādas lietas. Līdz ar to viņam tas otrs dzimums ir daudz pieejamāks un netik traumējošs un daudzas lietas var risināt tīri caur šiem dzimumiem. Arī biedrības Rīgas pilsētas rūpju bērns vadītājs norāda, līdzīgi kā pedagoģija arī sociālajā aprūpē, lai klientiem radītu emocionālo stabilitāti, dzimuma līdzsvars ir ļoti būtisks. Daudz dalībnieku tomēr arī ar invaliditāti ir vīrieši, un viņiem ir nepieciešams kāds paraugs, mentors, atbalsta persona, kam uzticēties un ar ko dalīties. Vīru brokastīs kungi arī apmainījās idejām, kā specializētajās darbnīcās klientu darinātos izstrādājumus padarīt dizainiski interesantākus, praktiskākus un kā tos sekmīgāk piedāvāt tirgū. Laura Jansone, Inters Krieviņš, RTV. Bet šodien ugunsgrēks bija izcēlies Liepājā, atkritumu poligonā Ķīvītes, virs kuru pacēlās lieli un melni dūmu mākoņi. Kā portālam Liepājniekiem LV norādījis Liepājas RAS valdes loceklis Normunds Niedols, teritorijā notika izlietotas plastmasas novietnes aizdegšanās. Iespējams, tā bija pašaizdegšanās, bet tiks izskatīti novērošanas kameru ieraksti, dienestu un policija vēl dos savu slēdzienu. Šonedēļ divu dienu vizītē Ventspilī ieradās Ķīnas Tautas Republikas vēstnieks Latvijā. Oficiālajā vizītē Ventspils augstskolā vēstnieku pārsteidza kāda Ukrainas kara bēgle, kas lieliski pārvalda ķīniešu valodu, jo gada garumā apmeklējusi augstskolas piedāvātos kursus. Meitene ir vien 12 gadu un viņa brīvi sazinās 5 valodās. Vairāk stāsta Gonda Pūrniece. Tan Songeņas vēstnieka amatā ir neilgi, kopš šī gada jūnija. Ķīnas Tautas Republikas vēstnieka pilsētas apskats programmā bija gan izglītības un zinātnes centrs vīzijum, gan Ventspils koncertzāle un arī Ventspils augstskola, kur vēstnieku uzrunāja tie, kas apmeklē ķīniešu valodas kursus. Valodas šķiet ļoti sarežģīta. Tam patiešām ir jāvelta laiks. Tur nevar iet tikai uz nodarbībām un cerēt, ka būs rezultāts. Tur ir arī jāmācās. Ventspils augstskola piedāvā apgūt ķīniešu valodas pamats divos līmeņos – iesācējiem un ar priekšzināšanām. Vēstnieks bija pārsteigts, cik labi ir cilvēki Latvijā jau apgūst ķīniešu valodu. Un īpaši pārsteigums bija 12 gadus veca ukraiņu meitene, kura ķīniešu valodu apgūst tikai vienu gadu, bet spēja jau brīvi sarunāties. Aleksandra ar ģimeni Ventspilī ieradās pirms gada martā kā Ukrainas kara bēgle. Viņas mamma dzimtenē bija angļu valodas pasniedzēja, tāpēc ģimenē tiek lietotas vairākas valodas. Es runāju ķīņu, ukraiņu, angļu, krievu, vācu. Ķīniešu valodu un rakstību Aleksandra apgūst pēc savas iniciatīvas un uzskata, ka tā nebūtu nav sarežģīta. Arī latviešu valodu meitene interesē vēl jau vairāk tāpēc, ka bēgļu ģimene nolēmusi palikt Latvijā. Tieši no Latvijas savulaik izsūtīts padomju režīma represētājs vecvec tētiņš. Lingvisti, tie ir zinātnieki, kas studē valodas, uzskata, ka ķīniešu valoda ir pati sarežģītākā valoda pasaulē. Bet ja to izprot, tad viss ir ļoti vienkārši. Arī šī gada rudenes semestrī Ventspils augstskolā tiks komplektētas jaunas grupas ķīniešu valodas apmācībai. Tikmēr Ventspils bibliotēkā šomēnes aizsāksies nodarbību cikls bērniem, kas vēlas apgūt latviešu valodu, kopīgi rotaļājoties, lasot grāmatas un analizējot noskatītās filmas. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Stikla mākslinieki, arhitekti un arī citi interesenti šonedēļ pulcējas Jēkabpils novada Kaldabruņā, lai radītu idejas Červonkas baznīcas logu remontam. Dievnams ir vecs un plānotais logu remonts būtu viens solis ceļā uz baznīcas atjaunošanu. Lai logi būtu skaistāki, ir iecerēts izveidot krāsainas vitrāžas. Uz Červonkas baznīcu devās arī Sandra Paegļkalne. Jēkabpils novada Rubenes pagastā atrodas Červonkas baznīca, kura ir īpaša ar to, ka tajā esot kristīts slavenais dzejnieks Rainis. Lai gan dievnamu pamatīgi skāris laikazobs, vietējiem iedzīvotājiem ir sapnis ēku atjaunot. Stikla mākslas plenērā, kas šonedēļ norisinās Kaldabruņā,
paredzēts izveidot vitrāžu skices baznīcas logiem. Plenēra gaitā ir paredzēts, varbūt nonākt līdz konceptam, kādas varētu būt šīs baznīcas logu vitrāžas, kādā stilā, kā būtu iespējams to realizēt. Un pie viena var būt izbūvēt pamatus Latvijas stikla mākslas asociācijai. Mums šodien ir dalībnieki gan no Rīgas, gan no Līvāniem. Nu, un šīs te baznīcas logu vitrāžiņas varētu būt tāds skaists sākums arī šī mākslas žanra asociācijai Latvijā. Plenēra pirmajā dienā dalībnieki klātienē aplūkoja Červonkas baznīcu, lai tālāk jau radītu iespējamos logu vitrāžu variantus. Ideju radīšanā noder arī vēsturiskie materiāli. Tādēļ plenērā piedalās ne tikai mākslinieki un arhitekti, bet arī Raiņa muzeja Tadenava pārstāvji. Šī baznīca, kurā mēs atrodamies, ir Kaldabriņas luterāņu baznīca, un tā ir būvēta no 1848. Gada līdz 1852. Gadam par grāfa Staņislava Plātera Zīberga līdzekļiem. Vēsturiski šo logu dalījums ir saglabājies rūtojums, bet šeit kādreiz nav bijušas krāsainās vitrāžas, tā kā logi, kādus jūs to šobrīd redzat, tie ir arī saglabājušies no vēsturiskā interjera. Ideja par to, ka Červonkas baznīcas logos varētu izveidot krāsainas vitrāžas, radās stikla māksliniecei Martai Ģibietei. Tieši šeit viesojoties un darbojoties ar meistarklasēm arī izpētījušo baznīcu, atnācu šeit un pirmo reizi, kad šeit ienāca, sajūta to kā brīnišķīgi iedvesmas vietu. Lai tā sajūta saglabātos un lai uz priekšu laika zobs nekaitē rāmjiem, stikliem, logiem. Idejai par vitrāžām un logu atjaunošanu pagaidām gan nav finansiālā seguma. Plenēra mērķis ir tikai izstrādāt idejas un tehniskos risinājumus šādu vitrāžu izgatavošanai. Restaurātoram Arvīdam Verzam ir savi secinājumi pēc baznīcas apskates. Par restaurāciju es pieļauju, ka šeit runāt nevajadzētu, drīzāk vajadzētu runāt par šo logu saremontēšanu. Jo pašā būtībā nav šiem logiem pašlaik, ja mēs runājam par rāmjiem, vēsturiskas vērtības, jo šie rāmi ir izgatavoti noteikti 20. Gadsimta vidū. Ņemot vērā, ka restaurators pārstāv Rīgas mākslas un mediju tehnikumu, kam ir tradīcija studentiem piedāvāt diplomdarbus, kuru laikā jāizveido interjers Latvijas dievnamiem, ir ideja tuvāko gadu laikā šādā veidā atdzīvināt arī Červonkas baznīcu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, RTV. Latvijas rateņu basketbola izlase pērn pirmo reizi Latvijas vēsturē pēc otrās vietas iegūšanas 2022. Gada čempionāta B divīzijā iekļuva augstākajā divīzijā un šogad jau aizvadījusi vairākas treniņu nometnes, gatavojoties Eiropas čempionātam rateņu basketbolā Rotterdamā, Nīderlandē. Šobrīd treniņu nometni notiek arī Cēsīs un vairāk stāstanieki iekrivāne. Šogad Latvijas ratiņu basketbola izlasē dalība Eiropas čempionātā ir liels izaicinājums. Latvijas ratiņu basketbola valstsvienības dalībnieks Kārlis Podnieks stāsta par savu gūto pieredzi, spēlējot piemēram Vācijas Bundeslīgā. Šogad Eiropas čempionātā viņam nāksies spēlēt pret komandas biedriem. Ja es spēlēju ar tiem spēlētājiem ikdienā, zinu, ko tur sagaidīt. Būs grūti, varu pateikt uzreiz. Trauksim. Lielākajā daļā tas būs kaut kas jauns, var teikt, iegūsim pieredzi. Galvenais līdzbā. Mums vajag uzvarēt vienu grupas spēli un krustu, lai mēs paliktu, bet jābūt ļoti labai dienai abām spēlēm, lai mums tas izdotos. Šis ir jau trešais gads, kad Latvijas komanda Eiropas čempionātam sagatavo treneris Nerijus Venskus no Lietuvas. Pirms diviem gadiem mēs ieņēmām trešo vietu B divīzijā, tāpēc daži puiši bija vīlušies, domājot, ka mums nebūs nekāda iespēja iekļūt A divīzijā. Taču pagājušajā gadā ar visu, kas bija komandā, arī pandēmijas lietām, mēs to paveicām. Jā, tā bija jauka sajūta. Treneris atzīst, ka spēlējot augstākajā divīzijā, jāspēlē nevis uz 100, bet uz 110%. Tāpēc treniņos viņš cenšas ratiņu basketbolistus motivēt un būt arī stingrs, mudinot darīt vairāk un vairāk, pat ja kāds pie tā nav pieredzis. From Division B to Division A,
No B divīzijas uz A divīziju tas ir patiešām liels solis. Tas ir kā pilnīgi cita līmeņa basketbols. Tāpēc mūsu komandai, manuprāt, sākumā noturēties A divīzijā, tas būs ļoti labs rezultāts. Aizvedot treniņu nometni, ratiņbasketbolists Raimunds Beginskis stāsta, ka treniņu laikā pat nedomā par to, kā būs čempionātā, bet kā spēlēt pēc iespējas labāk. Viņš stāsta, ka visa komanda fokusējas tikai uz treniņu procesu, nometni un iegulda lielu darbu. Patiešām mēs mēģinām izveidot to veselu grupu, ja, lai turēties kopā. Lai, ja, jo tas ir svarīgi arī būs mūsu čempionātā. Lai vienalga, kas tur notiek, lai paliek kopā. Ar to es domāju, ka mēs esam kā komanda, mēs esam izcela komanda. Jā. Man prieks par to, ka man ir tādi džeki un ka es spēlēju ar viņiem. Latvijas ratiņbasketbola izlase savu valsti Eiropas čempionātā ratiņbasketbolā pārstāvēs no 8. Līdz 20. Augustam. Apakšgrupā spēkojoties ar Nīderlandi, Vāciju, Poliju, Spāniju un Šveici. Nākamā treniņa nometne ratiņbasketbolistiem būs no 3. Līdz 5. Augustam. Nikija Krivāne, Emots Mosakovskis, RTV. Jau šovakar Lielvārdes parkā notiks Zigmara Liepiņa un Māras Zālītes rokoperas Lāčplēss atjaunotā iestudēm izrādi. Atzīmējot šī darba 35. gadskārtu un Andreja Pumpura eposa Lāčplēsis 135. gada dienu, pirmo reizi rokopera izskanēs Pumpura dzimtajā vietā Lielvārdē. Rokoperas atjaunotajā iestudējumā Lāčplēša lomu uzticēta dziedātājiem Atim Zviedrim, laimdot atveidos vokāliste Beāte Zviedre, bet kangars būs dziedātājs Marts Kristiāns Kalniņš, un kā norāda režisore Reizija Kalniņa, tieši šīs trijotnes savstarpējās attiecības būs jaunā rokoperas uzveduma centrā. Bet plašāk par rokoperu mēs RTV ziņā stāstīsim jau pirmdien. Izskan RTV ziņas pulksteni 7:00. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties jau pēc mirkļa laika prognoze, bet pēc tam pieslēgsimies tiešraidē Cēsu pilsētas svētkiem. Tur sastapsim arī manu ziņu kolēģi Oskaru Brasliņu. Es no jums šovakar atvados un vēl arī patīkamas brīvdienas. Visu labu! Sestdienas naktī daļai mākoņains laiks, lietus iespējams dažviet Kurzemes rietumkrastā un vietām Latgalē, bet citviet nakts paies bez nokrišņiem. Minimālā gaisa temperatūra naktī 12-14 grādi, piekrastē līdz 15-17. Sestdien daļai saulains laiks, pēcpusdienā sākot no rietumiem debesis sāks skaidroties, tikmēr dažviet austrumos vēl uzlīs. Vakarpusē gan skaidra debes būs pārsvarā visā Latvijā. Gaisa temperatūra dienas vidū sasniegs maksimums 23 grādus. Šajās brīvdienās nakts uz svētdienu būs pārsvarā ar skaidrām debesīm, taču dienā daudz viet Kurzemē un Latgalē līs. Gaisa temperatūra svētdienas naktī 11-15 grādi, bet dienā 18-23. Lietus laikā kļūs nedaudz vēsāks. Savukārt nākamās nedēļas pirmajās dienās samērā bieži līs daudz viet Latvijā, un gaisa temperatūra nākamās nedēļas sākumā naktīs 12-17 grādi, dienās 17-23.